Šodien grieņām šviets un starts otrais brauciens. Bisinieks priekšā, Krauze seko. Bisinieks diezgan piesardzīgi sāk distanci. Šeit jau arī lielu domu spēlē stratēģija. Ar domu, kā es vislabāk varu izbraukt šo trasu. Ja dalībnieks var izbraukt trasi lēnām. Lielisks sniegums no abu braucēju puses. Bisiniekam labs plēņķis. Par gatu stilu runājot, man šķiet, ka viņš izbauda katru līkuviņu. Te kā arī viņam izšādās tiesas no izpūtēja. Ļoti kā bišiņi abi aizšāpa tālu no iekšpaliņas. Bet nu abi vienādi aizšāpa tālu. Krauze dabūja nedaudz iztaisnoties šīnī līkumā. Bisiniekam saglabājās sanslīd. Otro reizi Krauze dabūja taisnvirzienu. Nu, izskatās diezgan interesants otrais iebraucējs. Redzēsim, ko mēs tiesneši, bet vēl mums priekšā ir viens līkums. Lielais, garais līkums, kur kļūdīties var ir katrs. Bisinieks saglabāja iekšmalus, Krauze tāpat un izslīd uz āru. Un finiš! Super! Lielisks sniegums nav. Sniegums tiesnešiem šķitīs vienāds, tad būs pārbraukties. Toto brīdī Edgars Krauze pēc mūsu vērtējuma 1-0 pret Gatu Bisinieku. Un gaidām tiesnešu spriedumu. Un uzvarējis ir Edgars Krauze. Es domāju, tā sagriešanās bija liktenīga. Tā sagriešanās bija kļūda ļoti lielā.